Par vienu no iemesliem, kāpēc jūs abi jau kādu laiku kā vairs neesat vienā koalīcijā, aizdoms par korupciju, pašvaldības ielu remontos, toreiz bija tātad šī trauksmes cēlāja ziņojums, tad bija pārmetumi no progresīviem par to, ka tiek kavēta izmeklēšana, mērs Mārtiņš Staķis atkāpās tagad, knab ir pateicis, korupcijas tur nebija. Bija vērts atkāpties un nu, iziet no šīs koalīcijas, neatgriežoties pie visu tā procesa, bet nu, pēc būtības jūsu vairs nav koalīcijā. Bija pamatot? Nu, Mārtiņš Staķis, manuprāt, ja viņš vēlētos būt Rīgas mērs, viņš arī šodien un vēl nākamgad varētu būt bet Rīgas mērs. Ja viņš pievērta acis uz šiem gadījumiem, uz šiem nesaimnieciskajiem atgadījumiem, ja viņš nepievērst uzmanību, ka Rīgā par ceļu remontu darbiem, asfaltēšanas darbiem tiek būtiski pat divi tik pārmaksāts, tad viņš varētu vienkārši noklusēt, kā viņš arī tika aicināts, izveidot tādu politisku izmeklēšanas komisiju šim visam gadījumam un sabiedrību iespējams mazam neuzinātu par to. Tā būtu tāda vecās politikas stilā, bet nu, Mārtiņš Staķis, manuprāt, rīkojās ļoti principiāli. Viņš pateica, ka viņš nav ar to samiernietisks un neturējās pie šī mēra krēslu. Bet tad es jums ļoti konkrēti pajautāšu jūs toreiz pārmetāt, un arī pēc tam tas ir bijis saviem agrākajiem toreiz vēl partneriem, korupcijas piesakšanu. Tagad knab saka, korupcijas nebija. Jūs atkāpties no šiem izteikumiem? Ziniet, es kā politiķis atturēšos vērtēt korupcijas novēršanas apkarošanas biroju darbu. Tanī es pašā, par jūsu jā, bet tanī pat laikā es atļaušos nocitēt Dēlnes, kas Dēlnes rīcīja. Mēs tiksim līdz Dēlnē, bet vai jūs varētu uz manu jautājumu atbildēt par korupcijas piesakšanu? Es uzskatu, ka process, kad tika noņemta izmeklēšanas komisija, kura iepriekš ļoti veiksmīgi izpildvaru vadībā izmeklēja gan mājokļu vides departamentā korupciju, gan Rīgas mežos korupciju, gan tenī pašā satiksmes departamentā, kad politiski tika noņemts šī izmeklēšana, manuprāt, tā bija apzināta politiskā iejaukšanās, lai mēģinātu neatklāt šos korupcijas gadījumus. Ko knap gogalā arī neatklāja. Bet Ķirškungs, nu, Kosovičs kungs jau piemina Dēlnu, un Dēlna ir organizācija, ko jūs paši toreiz piesaistījāt, lai viņi seko līdzi, un tas, ko viņi tagad uzsver, un to arī pats knap saka. Mēs vērtējām, knap vērtēja tikai korupciju, viņi nevērtēja saimnieciskumu, viņi nevērtēja līdzekļu izšķērdēšanu. Jūs savos paziņojumos jau esat paziņojis. Knap ir secinājis, viss ir saimnieciski, nebija izšķērdēšanas. Nu, tā taču arī nav. Vispirms, manuprāt, Rīgas domas satiks departaments, šobrīd ārtelpas mobilitātes departaments ir vispārbaudīgākā Rīgas institūcija, varbūt pat īstenībā visas Latvijas institūcija, ir vērtējuši dažādos aspektos iepirkumu uzraudzības birojas ekonomikas ministrija devas savu atzinumu. Šī te neatkarīgā komisija, tad ir audita revīzijas pārvalde, knaps, piedošana vairāk par tādām maziem aizrādījumiem, kur uzlabot sistēmu, nav attiecīgi konstatēts. Ja jūs runājat par Dēlnu, tad ir Rīgā citas sabiedriskās organizācijas. Tad bija, piemēram, Rīgas apkaimē alianse piesaistīta šai te pašai izmeklēšanas komisijai, kur ļoti strukturēti tās pārstāvis pilnīgi pretēji viedokli pauda. Piedoties, es no Dēlnes neesmu dzirdējis tādu argumentētu viedokli. Visur, viņi arī, piemēram, šajā te neatkarīgajā komisijā parakstīja protokolu, ja, kurā tad pievienojās šīs te komisijas secinājumi. Bet jūs, prāt, ir pamatoti atsaukties uz korupcijas novēršanas apkarošanas biroju šo vērtējumu un teikt, ka tā tad ir skaidrs, ka viss bija saimniecis. Redziet, tas jautājums ir, pirmkārt, ir tiesiskuma jautājums. Ja. Nu, es varbūt tādu salīdzinājumu varētu teikt. Tātad mēs varam aiziet uz veikalu, nopirkt mūzikas veikalā ordinālo kompaktdisku, piemēram, pa 10 eiro. Mēs varam aiziet uz Latgalīti, nopirkt pirātisko pa 7 eiro. Droši vien no tāda ģimenes budžeta viedokļa, kāds varētu teikt, Kosovičs kungs, piemēram, varētu teikt, nu, kāpēc jūs pērkat ordinālo, tā ir izsaimniekošana, pērciet to pirātisko, viņš ir lētāks. Jā, bet savarēt, šeit ir jāievēro primāri tiesiskums, ko arī iepirkuma uzraudzības birojas piedošana mūsu valsts kompetentākā institūcija par iepirkumiem skaidri gaiši pateikusi, ka nē, nevarēja pielietot šo te citu veidu līgumu. Un jūs tagad pārmetat progresīvajiem Rīgas domas tostarp reputācijas graušanu? Tieši tā, un varbūt atcerēsimies, Kosovičs kungs šeit pat televīzijā, varbūt atcerēties pirms pusgada, teica, ka mēs ar Pulka kungu izdarām spiedienu uz izpilddirektoru, par ko viņš ir arī vērsies knābi, kur nākamajā dienā rīta panorāmā izpilddirektora kungs teica, ka nav nekādu spiedienu izjūtas. Tā kā piedošana, es šo uzskatu par pilnīgi progresīvo politisku motivētu pasākumu. Es to redzu ar mērķi, mēs redzēsim tuvākajās dienās, ka
visdrīzāk Mārtiņš Steķis elegantā veidā noslīdēja no Rīgas domas, lai kandidāts Eiropas parlamentu. Ziniet, ja cīņa par atklātību, cīņa pret korupciju, ir reputācijas graušana, tad man nav ko teikt. Ja drīkst, tomēr Kirškungs izmantoja iespēju izteikties salīdzinājumu, es arī izteikšos salīdzinājumu. Kā mēs zinām, pirms apmēram pāris gadiem Kirškungs nopirka un sāka būvēt sev īpašumu ārpus Rīgas pie Rīgā māju. Un Vilne, es tiešām nesaprotu, kā tas ir iespējams, ka vai tu pats kā privāta persona uzticētos tik daudz būvniekiem, ka tu uzbūvētu māju, viņi izrakstītu tev rēķinu, un tu vienkārši apmaksātu. Viņi neaizbraucot uz objektu, apskatoties, vai mājā ir jumts, vai sienām ir siltumizolācija. Bet kāpēc labi, ar pašvaldības naudu mēs varam tā rīkoties? Mēs neiesim vēlreiz visu to riņķi ar visām tām detaļām. Vienu teikumu, jo principā galvenais pārmetums ir tas, ka nav bijusi uzraudzība. Viņas apšaubāms uzņēmums ceļu pārvalda izrakst rēķinu un Rīgas doma vienkārši apmaksā nepārbaudot darbu kvalitāti. Par visu, ko runā Kosovičs kungs, nu neviena institūcija jau no daudzām, kuras es minēju, to nav apstiprinājis, piedodiet, saukt savus Rīgas domas kolēģis par, es nezinu, zagļiem vai korupcijas piesadzējiem, vienkārši brīdī, kad pilnīgi visi fakti rāda kaut ko citu, un jūs bez neviena fakta vienkārši, nu, es teiktu, tiešām graujat reputāciju, un es neredzu citu veidu, kāpēc jūs to esat darījuši, kā tikai politiski motivētu ceļu piedošanu iepriekšējiem mēram uz Eiropas parlamentu, kurš mums jau būs otrais mērs, kurš aizbēga no smagā darba rīdzinieku labā uz Eiropu. Es tomēr tad pajautāšu arī, es saprotu, ka šodien progresīvi arī ir uznēmuši Mārtiņu Staķi savās rindās. Nu, protams, ka dažādas epizodes var reputāciju gan graut, gan celt. Viņš būs jūsu Eiropa parlamenta vēlēšanu sarakstā. Jūs pareizi minējāt, ka tieši šobrīd šajās stundās valdes sēdē progresīvie lems par šo jautājumu. Un 15. janvārī mēs pateiksim to publiski, bet es personiski aicinu Mārtiņu Staķi kandidētus Eiropa parlamenta vēlēšanām, jo viņš pierādīs, ka viņš ir viens no enerģiskākajiem, viņam ir laba pieredze pašvaldības darbā. Jūs taču zināt, vai par viņu šobrīd lemj vai ne? Es zinu, ka par viņu lemj, to es arī atklāti jums saku, ka šobrīd valdes sēdē mēs lemjam pirmā kārtām A par viņu uzņemšanu politiskajā partijā progresīvie, un tad līdz 15. janvārī mēs pielēmsim arī, kāds būs mūsu saraksts. Šie notikumi nebija platforma, lai atspertos uz šo? Nu, man ļoti grūti būtu prognozēt, ka burtiski, ja atvainojos, viss tas izskanēja, protams, vasarā par šo asfaltēšanas darbiem, bet ilgstoši, Vilna, mēs tev kā vicemēram norādījām, kad darbi satiksmes departamentā nenotiek caurskatām, ka tur ir būtiski pārkāpumi, un Vilna piedot, ir šis ir noslapinots dokuments, tevis noslapinots dokuments, bet te ir rūki 24 pārkāpumi. Mums nav tik daudz laika, lai šim iet caur. Es aicinu mēdījus iepazīties. Mārtiņ, bet tu vēlreiz runā nepatiesību. Es neesmu neko noslapinojis to visu, jebkurā gadījumā dara izpildītāt. Bet pasaki, kā sanāk, ka pirms 3 gadiem Mārtiņš Staķis solījās strādāt rīdzinieku labā 5 gadus, un nu šobrīd bēg projām uz Eiropu. Tev tas šķiet nu, pareizi pret attiecībā par rīdziniekiem? Es uzskatu, ka progresīvajiem ir ļoti spēcīga komanda Rīgas domē, un mēs turpināsim aizstāvēt rīdzinieku intereses vienalga, vai mēs esam opozīcijā vai koalīcijā.